Re, viss ēters ir te! Dzīvnieki, kuri dzīvo ārā aplokos, nu, tiem nekādas problēmas ar apkuras izmaksām nav. Vēl laba ziņa viņiem. Ir uzkrāts taukus lānas un izaudzēts kārtīgs kažoks. Jā, nu, tā vismaz stāst Rīgas zooloģiskajā dārzā. Bet kā dzīvnieki gatavoja ziemas sezonai, to devās aplokot mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Neskatoties uz rudeni, Rīgas zooloģiskā dārza iemītnieki tajā skaitā ir eksotiskāki dzīvnieki. Latvijas klimata apstākļos jūtas ļoti labi un jau laicīgi ir sagatavojušies gaidāmajai ziemai. Piemēram, kamieļi savā aplokā dzīvojas arī mīnus 20 grādu salā un jūtas pavisam labi. Dzīvniekiem, kas ārā dzīvo, nekādas problēmas ar apkures izmaksām nav, jo galu galā kažoks ir kārtīgs, sagatavojušies, viņi ir pamatīgi un dzīvo tīri mierīgi dienu naktī laukā, ārā apstākļos. Gatavoties ziemai, dzīvniekiem jau kādu laiku iepriekš tiek mainīta ikdienas ēdienkarte. Kārtīgi jāēd uz rudenī, lai būtu kārtīga tauku kārta, lai varētu saglabāt rezerves ziemai. Pāriem ziemas barības normam, kas ir bagātīgākā, vairāk granules dodam. Nu, protams, viņi neseņem vairāk tik daudz zaļbarību, jo zāle kļūst mazāka, vairāk sienu un izžavētas lapas, sausas slotiņas. Ievērojami mainās arī dzīvnieku izskats. Ziemeļbrieži kļūst baltāki, piemērojoties baltam sniegam. Citi zvēri – aļņi, kamieļi, brieži – kļūst tumšāki, pelēcīgāki. Savu izskatu sācis mainīt arī Latvijas dabā sastopamais lūsis. Ja vasarā viņš ir tāds krietni rūzgans, tad rudenī jau paliek aizvien pelēcīgāks, tāds palsāks, tāds, nu, zaudē šo te brūno krāsu un kļūst tāds pelēcīgi, balgans, sirmāks tāds un, protams, izaug it kā lielāks, vai ne? Tas ir tikai tādēļ vien, ka tā vilna kļūst garākā, biezākā un viņš tāds pufīgāks izskatās. Amūrs tīģers augusts rudenī un ziemā jūtas labākā karstumā. Tagad apmeklētāji viņu var redzēt biežāk uztamies un staigājam pa savu aploku kā vasarā. Tikmēr lauvēni Varis un Teika ar lielu interesi sagaida Latvijas televīzijas viesošanos zoodārzā. Arī lauvas ziemā pat sniegā var aplūkot zoodārzā. Gan mamma, gan tētis, gan mazie ik pa brīdim īpaši saulītē mēdz ar lielu prieku iznākt no siltākām telpām atrādīties apmeklētājiem. Pavisam vienkārši ziemai sagatavojušies Latvijas abinieki un rāpuļi. Latvijas abinieki un rāpuļi, tie, protams, atbilstoši dzīves ritmam, tie gan aiziet gulēt ziemas miegu. Tā kā šobrīd jau viņi ir sāk gatavoties šim pasākumam, un tātad abinieki un rāpuļi tiek vainu iepakoti kastītēs, atbilstoši tam, kā viņi ziemo. Viena daļa ziemo uz sauszemes kaut kādos tātad, sausās vietās. Tad viņi tiek iepakoti kastītēs un sūnās, un tad tiek ievietoti vēsākā vietā. Mums ir speciāli pagrabs tādiem mērķiem. Vai arī otrs variants, piemēram, vardes, kuri iet ziemot dīķa ūdens tilpju dibenā. Nu, tad arī atbilstoši tai pašā pagrabā, ja tiek ievietoti akvārija ar ūdeni, un tad viņas tur tā lēnām airējās un lēnām dzīvojās. Rīgas zooloģiskā dārza ekspozīcija veidota tā, lai apmeklētājiem būtu ko redzēt visa gada garumā, neskatoties uz vasaras svelmi vai ziemas salu. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.